NATO austrumu flanga, jeb tā saucamā Bukarestes devītnieka, tikšanās Rīgā ir gatavošanās nākamēnes gaidāmajam NATO samitam Vašingtonā. Šodien tiek pārunāti divi galvenie jautājumi – kā pretoties Krievijas apdraudējumam pret NATO un kā vēl vairāk atbalstīt Ukrainu. Kā norāda tikšanās namatāvs, samitā jūlijā gan Kijeva vēl tik ļoti gaidīto ielūgumu aliansē neseņems. Koordinēsim savu nostāju, ja pretīm. Atbalstam Ukrainai Vašingtonas samita kontekstā, ja pretīm tam, ko mēs vēlamies redzēt no Vašingtonas samita, ir diezgan skaidrs, ka pašlaik nav balsu, kā mēs dažreiz sakām, Ukrainas ielūkšanai pievienoties aliansē, bet es domāju, ka Vašingtonai jādod pilnīgi skaidri divi signāli. Ukraina būs NATO dalībvalsts un ko mēs darīsim, lai tas notiktu ātrāk. Šoreiz austrumu flangam pievienojās arī Ziemeļi, jaunākās alianses dalībnieces Zviedrija un Somija, kas ieradās un komentārus medijiem sniedza kopā. Visas valstis pārstāvēja augstākie līderi, izņemot Slovākiju un Ungāriju, kas prezidentu vietā bija atsūtījušas tikai vēstniekus. Žurnālistu taujāti, vai šis nav trieciens NATO vienotībai, pārējie līderi pauda pārliecību, ka tikšanos tas neietekmēs. If there's one thing we're all united about right now, Viena lieta, par ko esam vienoti, Ukrainai šis karš ir jāuzvar. Somija un Zviedrija pievienojās aliansei tāpēc, ka Krievija uzbruk Ukrainai, tāpēc mums nevajadzētu par zemu novērtēt vienotību Ukrainas atbalstam. Esmu pārliecināts, ka tas, ko redzēsim Vašingtonā, būs ļoti stingrs atbalsts Ukrainai. Viena no pēdējā laika nopietnākajām izpausmēm Kijevas atbalstam NATO zaļā gaisma Ukrainas triecieniem Krievijas teritorijā ar sabiedroto ieročiem. Jautāju Lietuvas prezidentam, kādu rezultātu no šī soļa sabiedroties sagaida. Tas liktu Krievijas sabiedrībai saprast, ka karš ir šeit, nevis tur kaut kur tālumā. Un ka tās ir kara sekas, ko var izjust arī Krievijā. Ne tikai ar sankcijām, kuras nav pietiekami efektīvas, lai Krievijas sabiedrībai liktu to saprast. Alianses ģenerālsekretārs bija viens no pirmajiem rietumos, kurš par savu mainīto pozīciju runāja skaļi, sakot, ka liegums izmantot sabiedroto ieročus Krievijas teritorijā ir jāatceļ. Tam gan sekojas Putina paziņojums, ka Maskava var apsvērt savu sabiedroto apgādāšanu ar ieročiem, ar kuriem uzbrukt rietumvalstu mērķiem. Jautājumā par to, vai alianci neuztrauc šāda eskalācija, Stoltenbergs bija izvairīgs uzstājot, Ukrainu jebkurā gadījumā ir jāatbalsta. Ukrainai ir tiesības uzbrukt leģitīmiem militāriem mērķiem agresoru valsts teritorijā. It īpaši tagad, kad viņi atvēruši jaunu fronti Harkivas apgabalā, viņi veic uzbrukums Ukrainai no Krievijas teritorijas. Un ja Ukraina nedrīkstētu uzbrukt pretīm, tas būtu tas pats, kas prasīt Ukrainai aizstāvēt sevi ar vienu roku sasietu aiz muguras. Samits Vašingtonā notiks no 9. Līdz 11. Jūlijam un šogad tas būs gada dienas zīmē. Tiks atzīmēta NATO 75. Gada diena. Eksperti jau izteikušies, ka tam par godu varētu būt sagaidāms kāds skaļš paziņojums, tomēr Ukrainas ielūgumam, kā jau norādīja Rinkēvičs, balsu šobrīd nepietiek. Paula Markovs, Olofs Peršavits, Latvijas televīzija.